Re, viss ēters ir te! Jau stāstījām, ka ārsts imunologs, kuru policija tur aizdomās par smagu noziegumu izdarīšanu, vērsies pret žurnālisti, apsūdzot viņu paraušanā aiz rokas. Lai gan visi pierādījumi, ieskaitot video ierakstus, liecina, ka žurnālista ārstam nav pieskārusies, policija šo lietu izmeklē jau vairāk nekā pusgadu. Lietā nozīmēta arī medicīniskā ekspertīze, un šo tēmu turpina Zanda Ozola-Balode. Tieši žurnālistu pētījums, kas veikts vairāku gadu garumā, likumsargiem pērnā gada beigās lika atkārtot atgriezties pie izbeigta krimināla procesa par iespējamu seksuālu vardarbību ārsta kabinetā. Pēc žurnālistu publikācijām izmeklēšana atsākta un pašlaik imunologs Jevgeņijs Nikiforenko tiek turēts aizdomās par kopumā 7 noziedzīgu noziegumu izdarīšanu pēc 2 krimināla likuma pantiem. Pērnā gada beigās, kad jau bija skaidrs, ka loks noslēdzas un ārstam draud krimināla atbildība, imunologs vērsās policijā, apsūdzot žurnālisti Olgu Dragiļevu spēcīgā paraušanā aiz rokas. Operators, kurš filmēja ārstu, norāda, žurnālisti ievēroja distanci un imunologa aprakstītais nebija iespējams. Praktiski tas nebija pat iespējams, jo viņš muka no mums, viņš bija krietni gabalu prom, lielā ātrumā, pa trepēm augšā, pa trepēm lejā, pa pagalmu, tā ka mēs nemaz fiziskā kontaktā ar viņu nebijām, nemazākā mērā. Olga arī ne. Viņai rokas pat bija aizņemtas, vienā bija mikrofons, otrā blociņš. Sekošana ārstam nofilmēta gan ar Latvijas televīzijas kameru, gan ar žurnālistas telefonu. Apskatot video ierakstus, arī policija secinājusi, ka žurnālisti ārstam nav pieskārusies. Tomēr pēc ārsta iesnieguma pret žurnālisti tika uzsākta administratīvā lietvedība, kā arī nozīmēta tiesu medicīnas ekspertīze, jo ārsts policijā iesniedzis fotogrāfiju ar zilumu. Savukārt imunologa Nikiforenko ģimenes ārste, pamatojoties uz it kā nodarītajiem miesas bojājumiem, atvērusi un vēlāk pagarinājusi ārstam slimības lapu. Ekspertīze ir obligāta. Tur bez variantu. Piesakot ekspertīzi, policija imunologa apgalvojumus no iesnieguma uzrakstījusi kā notikušu faktu. Ekspertīzes slēdzienā minēts, ka zemādas asins izplūdums ir maznozīmīgs miesas bojājums. Tas varēja rasties trūla cieta priekšmeta iedarbības rezultātā lēmumā norādītos apstākļos. Taču lēmumā norādītie lietas apstākļi ir iespējama satveršana aiz rokas, nevis cieta trūla priekšmeta iedarbība. Valsts tiesu medicīnas centrs atbildot rakstiski slēdzienu sīkāk nepaskaidro. Tikmēr valsts policija norāda, ka ekspertīzes atzinums nav noteicošs lietas iznākumā. Ārsta sūdzība pret žurnālisti netiekot izmeklēta kontekstā ar pašām ārstam izvirzītajām apsūdzībām, kuru dēļ žurnālisti viņu centās intervēt. Mana skatījuma tas ir parastā administratīva lieta, kas notiek principā gandrīz katru dienu ir tādas lietas. Tikmēr žurnālistu asociācijas valdes locekle Sanita Jemberga pārsteigta par tik lielu resursu veltīšanu ārsta sūdzībai, jo visi video materiāli un liecinieki sākotnēji parāda, ka žurnālisti imunologam nav pieskārusies. Man ir tiešām ļoti liels jautājums, kā policija var neredzēt pretrunus visās šajās darbībās un mest tik lielus resursus lietā, kuras būtība ir ļoti vienkārša – traucēt žurnālista darbu. Jo ir jāatcerās, kādos apstākļos tas notiek. Arī žurnāliste Olga Dragiļeva norāda uz absurdu. Pret sievietēm, kas liecināja par iespējamu seksuālu vardarbību no ārsta puses, nav izrādīta tik liela pietāte no tiesībsargājošajām iestādēm kā pret ārsta apgalvojumiem. Es jūtu netaisnību, jo tās sievietes, kas pret viņu vērsās sakotnēji ar daudz nopietnākām apsūdzībām, nesagaidīja tādu rūpīgu attieksmi, tādu iedziļināšanos detaļās, kā tagad ir tajā administratīvajā lietā, izmeklējot melus viņa. Piebildīšu, ka administratīvās lietas izskatīšana pret žurnālisti paredzēta jūnija vidū. Savukārt krimināla lieta pret pašu Jevgeņiju Nikiforenko par iespējamu seksuālu vardarbību pret pacientiem pašlaik ir prokuratūrā un paredzēts, ka nākamnedēļ prokurors lems par apsūdzības izvirzīšanu ārstam. Zanda Ozola-Balode, Māris Jurgensons un Guntis Feldmanis, Latvijas televīzija.